Atsevišķas ielas Jelgavā pārsauktas par upēm. Vieni saka pie mums kā Venēcijā, citi kā uz plosta jūrā. Aplūdušas arī privātmājas. Iedzīvotāji saka, ka nu jau paliek labāk, bet šeit krājas ūdens no blakus ielām un prom neplūst. Iebrucis novadgrāvis. Šajā namā durvis tiek atvērtas tikai tad, kad pa ceļu garām nebrauc mašīnas. Citādi ūdens vilnis iekļūst istabā. Savukārt blakus mājai jau ir par vēlu. Ienākot, zābaki nost nav jāvelk. Jūs varat parāt, ja jums ir zābaki. Viss šitie bija pilns. Varat nāk iekšā tā arī. Nekas trāks nenotiks. Kad jums sāka pa jau durvīm tecēt iekšā? Vakar nakti jau sāka. Nu, vakarā sāka stingri līt un pat to nakti redzēt. Šitie visi bija podvoja. Tagad pat šorīt sāka, kristies sāka tik sāka. Guļamistabā arī vēl palikušas peļķes. Viss saplākšņi grīdas segums uzbriedis, arī citās istabās. Saimniece stāsta, ka nakts pavadīta nomodā, klausoties radio, kuri darbina baterijas un mierinot satraukto kaķi. Tev ir ūdens redzams. Šitie viss bija pilns. Un tā ir pirmo reizi 50 gadu laikā. Līdz šim vienmēr pāris centimetru durvis slieksnim palikuši rezervē. Pagalms arī visā platībā jau zem ūdens vairāk nekā dienakti. Te var redzēt, šitie spaiņi bija ūdenī. Līdz augšai? Jā. Tikmēr pilsētā bērni un jaunieši Mātera ielu pārsaukuši par Mātera upi. Šīs upes vidū gan stāv BMW. Saimnieki saka, ka diemžēl auto izstumt nevar. Automātiskā ātrumkārtība nobluķējusi riteņus un autoevakuators netiek klāt. Pirmkārt viņi teica, ka viņi ir jau diezgan noguruši, jo tā jau bija nakts, ka mēs mēģinājām sazvanīt. Daudziem nav arī piemērotas mašīnas. Tikmēr bērni peldas par ūdens kvalitāti neraisējoties. Parāda mums, kur tālumā degvielas kanna peld. Veselības inspekcijā un arī valsts vides dienestā jau domā par upju un jūras piesārņojumu. Šodien un rīt pārbaudīs ūdens paraugus Jelgavā, Rīgā un Jūrmalā. Prognozes nav pozitīvas. Tā kanalizācija sastāv no divām daļām. Viena ir lietus ūdeņu kanalizācija un tad ir šī fekālā kanalizācija, vai ne? Bet vēsturiski ir tā, ka pie šīs fekālās kanalizācijas, pat Vecrīgas centrs, pilsētas centrs, daudz kur ir pieslēgts pie fekālās kanalizācijas. Attīrīšanas iekārtas, protams, tādām slodzēm neviens viņus būvējot nav paredzējis, tad tās avārijas izplūdes var vaļā. Un viss, kas upju krastos, nonāk upē, ieskaitot dzīvnieku fekālijas un, piemēram, minerālu māslus no laukiem. Tāpēc Pludmalēs, Jelgavā, Rīgā un Jūrmalā pagaidām peldēšanās ir liekta. Un peldoties pilsētas ielās, visi tie paši riski, ja ne vēl lielāki. Ja tur ir šajā fekālajā piesārņojumā ir patogēnie vīrusi un dažādas patogēnās baktērijas, tad tās, protams, būs dažādas kuņu zarnu trakta saslimšanas, visvienkāršākā kaut vai parastā dizentērija. Tātad ir vēdergrājies, paaugstināta temperatūra, vemšana. Bet kad atkal varēs peldēties Jelgavas, Rīgas un Jūrmalas peldvietās, atkarīgs no straumēm. Ūdens aizplūšana var prasīt no pāris dienām līdz nedēļai. Piesārņojums gan ātrāk aizplūdīs upēs. Rīgas līcī varētu saglabāties ilgāk. Dāvids Frenefelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.